12,2 litri gadā, jeb litrs absolūta alkohola mēnesī uz katru iedzīvotāju. Un šī statistika par alkohola patēriņu Latviju pārliecinoši ierindo pirmajā vietā OECD valstu vidū. Un, lai mazinātu alkohola patēriņu, veselības ministrija izstrādājusi vairākas likuma izmaiņas. Tās skars dzērienu marķējumu, reklamēšanu, atlaides un akcijas. Rīt šīs izmaiņas izskatīs valdībā. Jā, bet narkologu uzsver, daudz svarīgāk ir beidzot iedzīvināt valdības jau pērn pieņemto plānu par ārstēšanu. Un pagaidām tam valsts nauda nav piešķīrusi. Un plašākā ir Skinces reportāžā. Bez sirēnām brigāde atved kārtējo pacientu. Sirēnas neredz skan viņam galvā, vai skaļa mūzika, vai citas halucinācijas. Daži ir tik agresīvi, ka neatliekamo palīdzību pavada policijas auto. Šeit, akūto stāvokļu palātā, brīvu vietu nav. Katrā gultā guļ kāds alkoholiķis un šobrīd norit viņa detoksikācija. Midzinām un skalojam, tā vienkāršot saka mediķi, lai gan patiesībā ārstēšana nav vienkārša. Kādam sāk streikot sirds, citam hroniskās kaitis. Dienas palātā bez durju roktura nav medusmaize, atzīst Pēteris, kurš te nokļuvis pirmo reizi. Jūs neredzat savus tuvos mīļos, ja? Tas jau ir viens. Ja? Otrs, tas, kad jūs nejūtaties brīvi, jūs pat ārā iziet nav. Bērniem piezvanīt, man meitai 10 gadi, ko man viņai pateikt katru dienu, ka man iedod tikai stundu reizi dienā piezvanīt? Ja likumus pieņemtu viņš, Pēteris nepārdot alkoholu nevienam, kam vēl nav 21 gads. No 21 gadu vecuma atļaut tirgot alkoholu tikai. Arī tenīs pašās naktsklubu ieejās, visur ir kā minimālais 21 gads. Ātrāk jaunieši noteikti nevajadzētu mudināt uz alkoholu lietošanu, tāpat arī smēķēšanu. Tas ir viens no maniem faktoriem. Tam, kā arī reklāma, jāsamazina ārsti piekrīt. Ir ļoti labi, ka mēs tagad runājam arī par šo te reklāmas ierobežojumiem, jo tirgus pieejamībai un reklāmai ir ārkārtīgi liela nozīme. Un tieši uz jauniešu auditoriju darbojās šīs te reklāmas, nevis uz tiem, kam jau ir šīs te alkohola problēmas. Un Latvijā galvenokārt problēmas ar alkoholu ir darbspējīgiem cilvēkiem vecumā no 30 līdz 40 gadiem. Tāpēc ārsti cer, ka valdība beidzot atradīs naudu jau pērn oktobrī pieņemtajai programmai par veselības aprūpas uzlabošanu. Tikai viens piemērs šajā plānā bija paredzēts atbrīvot no pacientu iemaksas. Daudziem nav 7 eiro, ko samaksāt par dienu slimnīcā. Nepabeidzot detoksikāciju, viņi rakstās laukā. Naudas trūkums liedz palīdzēt arī jauniešiem. Mums bija pusaudžu nodaļa paredzēta, ko mēs gribējām izveidot. Mums bija kompensējami medikamenti un pacientu iemaksas bija paredzētas tomēr kompensēt, jo ņemot vērā mūsu pacientu maksātspēju, viņi nav spējīgi nokompensēt šo te pacientu iemaksas stacionāru. Un līdz ar to viņi faktiski atkārtot atkal nokļūst pie mums, un tas tikai sadārdzina šo te veselības aprūpas procesu. Viņš arī ministru kabinetā tika iesniegts un apstiprināts oktobra mēnesī, bet, diemžēl, sakarā ar finanšu trūkumu, šim te programmai, plānam finanses netiek piešķirts vismaz šajā gadā. Es ļoti ceru, ka varbūt nākošajā gadā. Neārstēts alkoholisms nozīmē arī pašnāvības, braukšanu reibumā un milzu sirds sāpes dzerošā ģimenei un draugiem. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.